Ir uzsākts beidzamais posms, lai mēs varētu droši un stabili atslēgties no Brela, lai mums būtu droši un zaļa nākotne. Mēs uzstādām baterijas. Baterijas ļaus mums balansēt pašiem savu sistēmu, nodrošināt drošību un stabilitāti. Mēs spēram kārtējo plato soli ceļā uz Latvijas un Baltijas valstu sinhronizāciju. Mēs šeit Tumē izvietosim augstas jaudas baterijas, kuras palīdzēs stabilizēt un sinhronizēt mūsu tīklu kopā ar kopīgo Eiropas sistēmu. Šis ir ārkārtīgi svarīgi mūsu neatkarībai, mūsu energodrošībai, jo pateicoties šādiem projektiem, kad mēs paši uzņemsies atbildību par savu sistēmas regulēšanu un sinhronizēšanu, mēs kļūsim neatkarīgi no mūsu austrumu kaimiņiem Krievijas un Baltkrievijas. Mēs esam vietā, kur būs mazākā no mūsu divām lielajaudas baterijām. Šeit būs 20 MW baterija ar 40 MW stundu ietilpību. Un Rēzeknē būs otra. Tur būs 60 MW un 120 MW stundu ietilpības baterija. Kāpēc baterijas mums ir svarīgas? Tās mums nodrošinās ātras balansēšanas rezerves. Sasākums, kas ir būs nepieciešams ļoti frekvences regulēšanai. Ātras balansēšanas rezerves gan virzienā uz augšu, gan virzienā uz leju. Šādas ātrdarbīgas rezerves mums būs ļoti būtiskas gan saistībā ar sinhronizāciju plānoto, gan arī uz priekšdienām ņemot vērā to, ka mums sistēmā arvien vairāk pieaug atjaunīgo resursu īpatsvars. Un ņemot ārā atjaunīgo energoresursu nepastāvīgo dabu, šī ātra pieregulēšana, vai nu samazinot ģenerāciju vai palielinot, būs ļoti vajadzīga, un ar baterijām to ļoti eleganti var izdarīt. For us it's a very strategic project for a very safety relevant topic for the AST, but also for the country of Latvia. For the AST project we will be supplying the latest and greatest state-of-the-art battery system. It's basically a 20-foot container with a very high power density, more than 4 megawatt hours per container. And it will be one of the largest sites in Europe going live in 2025. Jāsaka liels paldies Klimata enerģētikas ministrijas komandai par lielu ieguldīto darbu, lai mēs varētu baterijas uzstādīt ar lielu Eiropas Savienības atbalstu. Tieši Tumē ir objekts, kuram būs atbalsts vairāk 75% apmērā. Nākošais objekts, kas būs uzstādīts Rēzeknē, būs uzstādīts vairāk nekā 100% atbalstā no Repower struktūra fondiem. Šobrīd mēs esam sākuma posmā projektam, kur rezultātā mums abas šīs baterijas uztop. Atbilstoši projekta laika grafikam tie ir 20 mēneši līdz nākamā gada oktobrim. Mums viņām ir jābūt jau darba spējīgām. Tas, kas vēl mums būs jāizdara pašiem līdz projekta beigām, mums ir jāuzbūvē šo bateriju vadības sistēmu. Tas būs mūsu pašu cilvēku izstrādāta programmatūra, būtībā IT rīks, ar kuru mēs šīs baterijas pārvaldīsim atbilstoši noteiktam algoritmam, atbilstoši situācijai tīklām. Viņas vadīsim, vai nu viņas uzlādējot, vai arī izlādējot un dodot elektroenerģiju tīklā.